Dziesmiņas angļu valodā dzied mazā Maša. Maša mācās angļu valodu no 1. Jūnija darbdienās TV3 mini. Gatavojies vasarai futbola zīmē UEFA Euro 2020. 51 spēle 11. Jūnijas līdz 11. Jūlijas. Skaties TV6 latviešu valodā. 3+, krievu valodā, GO3 nākamās paaudzes televīzijā. Seko jaunumiem, skaties LV. UEFA Euro 2020. UEFA Euro 2020 piedāvā Volkswagen. Un Just Eat. Skaties jaunākajos LG OLED televizoros. SMS Kredit LV atbalsts sportam. Tūlīt lielā animācija. Sūklis Bobs kvadrātbiksis piedzīvojumi sauszemē. Bet tad izklaidē Sandra Buloka komēdijā Miss slepenā aģente. Tavai atpūtai TV3. Mums patīk, ka uzticamas lietas nodar visur. Vēl patīkamāk, ka tās ērti paņemt līdzi, lai viss svarīgais būtu pa rokai jebkurā piedzīvojumā. Tieši tādēļ bites mājas internets patīk visiem, kas to lieto, un pietiek arī tiem, kas ap to spieto. Internets parole leadership. Ar bites mājas internetu visur jūties kā mājās. Izvēlies stabilo bites mājas internetu sākot no 10,99 eiro mēnesī. Bite. Patīk. Patīk. Kas zina visu par kopā būšanu. Patiesu iedvesmošanu un īstu mīlestību. Ģimene – vissvarīgākā kompānija pasaulē. Izdevīgi piedāvājumi visai ģimenei Rimī ģimenes dienās. Liellopa maltā gaļa Rimī – 1,59 €. Kā arī alu mužavas 20% atlaive. Iepērcies atbildīgi – Rimī. Intensīvs dzīvesveids ietekmē tavu ādu, atgriez enerģiju savai ādai ar jauno Nivea Q10 enerģiju ar trīs antioksidantiem. Krēms ar koenzīmu Q10, vitamīniem C un E nodrošina mirdzumu nogurušai ādai un samazina smalkās grumbiņas. Mirdzoša āda pilna enerģijas. Jaunais Q10 enerģija ar trīs antioksidantiem no Nivea. Arī Maksima nesākas pie ārdurvīm. Tā sākas ģimenēs. Visā, ko tās iemācījušas. Un jūs lepni nesat tālāk. Tāpēc jau 20 gadus mēs atveram durvis. Lai labāko jūsu ģimenes devušas netrūktu nevienam. Paldies par kopā paveikto Maksima. Vai tā ir līdz šim labākā Coca-Cola? Man tā ir jānogaršo! Izvēlies Galaxy S21 5G sēriju un saņem dāvanā Watch Active 2 vietpulksteni. Pasteidzies, piedāvājums spēkā tikai līdz 30. maijam. Vairāk par nosacījumiem pie mūsu partneriem vai Samsung LV. Labas cenas Lats veikalos. Kūpināta doktora desa no Cepiškungs 400 grami 2,59 €. Masālīti gurķīši dimdiņi 500 grami 1,69 €. Lats veikalos visā Latvijā. Sasniegsi vairāk. Paulīgi, tver mirkli. Tavas mājas ir tam gatavas. Ir laiks būvēt, krāsot un izkrāšņot. Iedvesmojies pārmaiņām, dārza mēbelēm, atlaides līdz 30%, bet solārlampām 35% atlaide. Kas senukai? Lai baudītu dzīvi, mums vajag krāšņas garšas un plūstošu prieku. Uzplaukt sajūtās un uzziedēt iedvesmā. Just mīlestību gaisā un ieelpot. Atklāt no jauna savu mīļāko šokolādi. Mums vajag vairāk saldu dienu.
Laima. Katrai ģimenei nepieciešams savs mājoklis un mājoklī savs atbildīgais. Katrai ģimenei ir savi noteikumi un savi izņēmumi. Katrai ģimenei ir savi stāsti un zināšanas, kuras ir augstā vērtē. Mēs lepojamies ar pieredzes bagātajiem ģimenes locekļiem, kā arī priecājamies uzņemt katru jaunu pienācēju. Laipni lūgts mūsu ģimenei, kur var justies droši un piederīgs, kā arī augt kopā ar mums Rimī. Feiristiska trauku kaudze. Labi, ka ir lielāka pudelē. Lieki, ja ir feirī. Viņa ir taisnība. Feirī nomazgās labāk par to lielo. Vajag mazāk feirī, lai nomazgātu taukus labāk nekā ar citu mazgāšanas līdzekli. Feirī. Feiristiski ekonomiski. Lai blūzes un kreklus, kas ir piemēroti tieši tev. Jau tagad About You LV. Vienmēr ar bezmaksas preču piegādi un atgriešanu. Izbaudi 6 mēnešus bez matiņiem ar Philips Lumea. Ar viediem uzgaļiem, kas ir perfekti piemēroti jebkurai ķermeņa zonai. Philips Lumea. Esi gatava jebkurā brīdī. Philips. Iesakām. Ka fotogrāfs aptur laiku, tad videogrāfs tieši pretēji. Meklē kustību un dinamiku. Darbi ir diezgan daudz pa visu valsti. Un automobīlis man ir tikpat svarīgs darba instruments, cik kamera vai montāžas tehnika. Jums piemērota iespēja iegādāties gan jaunu, gan mazlietotu automobīli. Cena līdz 25 tūkstošiem eiro bez pirmās iemaksas. Un auto uzreiz ir jūsu īpašumā. Big Bank autokredīts uzņēmējiem. Uzziniet vairāk. Big Bank – specializētā kredītu banka. Viens ALV plašs sortiments, neredzētas cenas un īpaši piedāvājumi. Pa draugām! Šomēnes draugu loka biedriem 1000 preču par lielisku cenu, jeb pa draugām. Viens ALV kopā ar tevi. Dažiem sanāk, bet dažiem nesanāk. Dažiem veicās, bet dažiem veicās vēl vairāk. Pēc Limpo limonādi piedalies loterijā un laimē Samsung Galaxy S20 katru nedēļu. Vai kāste ar jauno un stilīgo limonādes skārteni katru dienu. Viss ir limonādē. Katra cilvēka intereses ir tik dažādas, taču interneta laikmetā tam visam ir arī kas kopīgs. Ātrs internets, katras saimes miteklī, jo kur rozete, tur internets. Mājas internets bezlimits, tikai no 9,99 mēnesī. Viegli uzstādīt, viegli paņemt līdzi gan pilsētā, gan uz lauku mājām. Tele2 – ātrs internets jāpilnē lietošanai. Man vienmēr ir precīza nauda. Es maksāju ar vīzā. Vairs nekādas monētu meklēšanas. Maksā viegli, ātri un droši. Hokejs pirmajā rindā ar TET. Skaties visas 64 pasaules čempionāta spēles hokejā izklaides platformā TET+. Piesaki jebkurā brīdī un skaties uzreiz bez ilgtermiņa saistībām. Ienāc TET+ vai zvani 177. Tu redzēsi. Mums ir jauns logo. Tas stāsta par cilvēkiem un viņu mērķiem. Mēs esam par cilvēcību, enerģiju un drošību. Aizdevums LV. Droša izvēle. Katram ir savs veids, kā ietaupīt. Un te ir vēl viens. Veikalā meklē zīmes zema cena katru dienu. Uzzini vairāk Rimī LV. Tas nav automobīlis, tas ir tavs radošums. Vienmēr īstenot jaunas ieceres. Nelieli negadījumi ir tikai iemesls traukties ātrāk. Tāpēc piesprādzējies un aiziet! Lego izpaud savu radošumu. Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu, dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Lielakcija – tas ir tad, kad viss, kas plauktiņos, fiksi-fiksi nonāk ratiņos. Veikalos Maksima – olīveļai 25% atlaide. Čipsiem un dipi mērcītēm 30% atlaide. Un papīra dvieļi – Grite Blossom XL par pus cenu – 1,94 €. Maksima –
lai nekā netrūktu. Dziesmiņas angļu valodā dzied mazā Maša. Maša mācās angļu valodu no 1. Jūnija darbdienās TV3 mini. Aģente Greisija ir īsts dārgakmens. Take it off. Sādos, kam jāsadod. Arī skaistuma konkursā viņas izredes ir lielas, pat ja tā neizskatās. Sandra Bulloka komēdijā Miss Slepenā aģente. Šovakar 5:11 TV3. Knapi izbeigtajā būvnieku lietā uzņēmēja lielās, ka var sakārtot pasūtījumus visā Latvijā. Es nevaru komentēt tās sarunas, kurās neesmu piedalījies, nezinu, ar kādu mērķi tās sarunas ir bijis. Latvijas universitātei piederoša iekārta nelikumīgi izmantot privātam biznesam. Ir izveidota komisija atveiktot rīkojumu. Nezināma firma no Daugavpils nespēja nodrošināt vakcinācijas zvanu centru. Sija ritmika. Ir tāda dzirdēta? Nav tāda to. Nekas nepaliks neatklāts rītvakar 7:00 nekā personīga TV3. Es pati esmu rīdziniece, bet daļa manas ģimenes ir no Cēsu puses, un 5. jūnijā viņi ies uz vēlēšanām. Man ir stipra ģimene, kura vēlas, lai stiprs būtu arī novads. Atliek tikai vēlēties, un viss ir iespējams. Mūzika atgriežas. Piesakies jau tagad. X-Faktors LV. Tūlīt lielā animācija. Sūklis Bobs kvadrātbiksis piedzīvojumi sauszemē. Bet tad izklaidē Sandra Bulloka komēdijā Miss Slepenā aģente. Tavai atpūtai TV3. Kas notika ar spēku prom? Gandrīz ideāls vakariņas. Skaties no pirmdienas līdz ceturtdienai. 6:10 TV3. Atklāj tieši tev piemērotas kleitas. Jau tagad About You LV. Vienmēr ar bezmaksas preču piegādi un atgriešanu. Arī Maksima nesākas pie ārdurvīm. Tā sākas ģimenēs. Visā, ko tās iemācījušas. Un jūs lepni nesat tālāk. Tāpēc jau 20 gadus mēs atveram durvis. Lai labāko jūsu ģimenes devušas netrūktu nevienam. Paldies par kopā paveikto Maksima. Ādaš džips, mana garšas dimensija. Dzirdi krakši, tas skan tā kā melodija. Te nav vajadzīga it nekāda diskusija. Atver ādaži džipsu, sāks eiforija. Liela paka, liela džipsa, varam bļūdā fiksi. Varam džipsu paku vaļā, tā ir eksplozija. Īsta garša, zini, tā nav fantāzija. Ādaži džips, palīšu municijā. Džipsu paku vaļā, saskrien familija. Ādaži džipsi, garšīga kompānija. Ādaži džipsi, bet garšu ceļojumā. Nobaudi jaunās pasaules garšas. Kas zina visu par jautrību, kopā būšanu un īstu mīlestību? Ģimene – vislabākā kompānija pasaulē. Izdevīgi piedāvājumi visai ģimenei Rimi ģimenes dienās. Riekstu maisījums karaliskais Alisko – 4,99 €. Konservi kaķiem Šeba – 55 €. Rimi. Vai tā ir līdz šim labākā Coca-Cola? Man tā ir jānogaršo! Merilta Dansk klasisk vai krēma pupiņas izbaudi krēmīgo kapučīno. Izvēlies Galaxy S21 5G sēriju un saņem dāvanā Watch Active 2 vietpulksteni. Pasteidzies, piedāvājums spēkā tikai līdz 30. maijam. Vairāk par nosacījumiem pie mūsu partneriem vai Samsung LV. Tavas mājas ir tam gatavas. Ir laiks būvēt, krāsot un izkrāšņot. Zāliena sēklām atlaides līdz 40%, augiem mīnus 30%, bet tūjām atlaides no 30% līdz 50%. Kas senukai? Optika Filman.
Banana. Pomidora. Kirsis. Brilles un redzes pārbaude no 55 eiro. Filman optikas salonos redzes testu veids bez maksas. Atrodi visplašāko izvēli kvalitatīvām brillēm. Iesakām, ka fotogrāfs aptur laiku, tad videogrāfs tieši pretēji. Meklē kustību un dinamiku. Darbi ir diezgan daudz pa visu valsti. Un automobīlis man ir tikpat svarīgs darba instruments, cik kamera vai montāžas tehnikā. Jums piemērota iespēja iegādāties gan jaunu, gan mazlietotu automobīli. Cena līdz 25 tūkstošiem eiro bez pirmās iemaksas. Un auto uzreiz ir jūsu īpašumā. Big Bank autokredīts uzņēmējiem. Uzziniet vairāk. Big Bank – specializētā kredītu banka. Izbaudi 6 mēnešus bez matiņiem ar Philips Lumea. Ar viediem uzgaļiem, kas ir perfekti piemēroti jebkurai ķermeņa zonai. Philips Lumea. Esi gatava jebkurā brīdī. Philips. Maija dišpirkumi veikalos kurši. Pērkot Bosch, saņem dubultā gan lielisku atlaidi, gan dāvanu mazajam palīgam. Piemēram, pērkot logu tīrītāju, dāvanā lukturītis, pērkot akumulātoru zāles pļāvēju par izcilu cenu, dāvanā darba galds mazajam būvniekam, tikmēr Teivu augstspiediena mazgātājs par super cenu. Un tāpat arī elektriskā pļaumašīna, bet benzīna pļaumašīnai vēl autokompresors dāvanā. Kurši īstā izvēle? Katram ir savs veids, kā ietaupīt. Un te ir vēl viens. Veikalā meklē zīmi zema cena katru dienu. Uzzini vairāk Rimi LV. Hokejs pirmajā rindā ar TET. Piesaki jebkurā brīdī un skaties uzreiz bez ilgtermiņa saistībām. Ienāc TET Plus vai zvani 177. Tu redzēsi. Jūti? Ko? Tuvojas tā diena. Diena, pēc kuras mēs atkal būsim tīri un energoefektīvi. Elektroierīču talka tuvojas. Lai ierīces kalpotu efektīvāk, rūpējies par to tīrību. Piemēram, atkausai saldētavu, jo katrs ledus centimetrs palielina elektrības patēriņu par 10%. Ienāc Elektrum LV un uzzini, kā atgūt efektivitāti. Elektrum – vairo draudzīgu enerģiju. Uz ko skatāmies? Mednieka dabu. Nekas neizbēga cilvēka raidīto bultu. Jā, un tālāk – ziņkārība. Tā pati, kas piemita sugas senčiem. Un te arī hieroglifi. Ko mēs varam secināt? Cilvēks nav mainījies. Mainās tikai darbarīgi. Mēs esam… Ui, es atvainojos. Mēs esam cilvēki interneta laikmetā. Teledīvi – ātrs internets jēgpilnē lietošanai. There's a way, everybody say, to do each and every little thing. Oh, you don't know what it's like to love somebody the way I love you. Viens ALV plašs sortiments, neredzētas cenas un īpaši piedāvājumi. Pa draugām! Šomēnes draugu loka biedriem tūkstošiem preču par lielisku cenu, jeb pa draugām. Viens ALV kopā ar tevi. Mums ir jauns logo. Tas stāsta par cilvēkiem un viņu mērķiem. Mēs esam par cilvēcību, enerģiju un drošību. Aizdevums LV. Droša izvēle. Koptas un apjomīgas skropstas jaunā Volume Million Lashes Balm Noir no L'Oreal Paris. Mūsu pirmā tuša ar kopjošu balzamu. 7 reizes vairāk apjomu, 99% dabiskas izcelsmes sastāvdaļa. Miljoniem vērts skatiens ar jauno Volume Million Lashes Balm Noir no L'Oreal Paris. Alerģijas dēļ jūties kā uz citas planētas? Fenkarol. Ātri atvair alerģijas simptomus. Lielakcija – tas ir tad, kad viss, kas plauktiņos, fiksi-fiksi nonāk ratiņos. Veikalos Maksima. Lauku gurķi tikai 1,59 € kilogramā. Piespienam Jaunpils – 35% atlaide. Un cūgaļas kakla karbonāde – 2,99 € kilogramā. Maksima – lai nekā netrūktu. Iedomājies, lietas var izsināt uzreiz? Tikai viena kanistene vaginālā kapsula atvieglo piena sēnīdzes simptomus un to ārstē, jo pietiek ar vienu. Kanistene.
Turpmāk gardā un iemīļotā guta sula dzīvos jaunā iepakojumā, kas ražots no atjaunojamiem augu izcelsmes materiāliem. Dabai tuvāk, gan no iekšpuses, gan ārpuses. Guta – no visām pusēm laba. Man vienmēr ir precīza nauda. Es maksāju ar vīzā. Vairs nekādas monētu meklēšanas. Maksā viegli, ātri un droši. Esi aktīvs un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu, dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Katrai ģimenei nepieciešams savs mājoklis un mājoklī savs atbildīgais. Katrai ģimenei ir savi noteikumi un savi izņēmumi. Katrai ģimenei ir savi stāsti un zināšanas, kuras ir augstā vērtē. Mēs lepojamies ar pieredzes bagātajiem ģimenes locekļiem, kā arī priecājamies uzņemt katru jaunu pienācēju. Laipni lūgts mūsu ģimenei, kur var justies droši un piederīgs, kā arī augt kopā ar mums Rimī. Dziesmiņas angļu valodā dzied mazā Maša. Maša mācās angļu valodu no 1. Jūnija darbdienās TV3 mini. Aģente Greisija ir īsts dārgakmens. Take it off. Sādos, kam jāsadod. Arī skaistuma konkursā viņas izredes ir lielas. Pat ja tā neizskatās, Sandra Bulloka komēdijā Miss Slepenā aģente. Šovakar 5:11 TV3. Gatavojies vasarai futbola zīmē UEFA Euro 2020. 51 spēle, 11. jūnijas līdz 11. jūlijas. Skaties TV6 latviešu valodā, 3+ krievu valodā, GO3 nākamās paaudzes televīzijā. Seko jaunumiem, skaties LV. UEFA Euro 2020. UEFA Euro 2020 piedāvā Alipay un Qatar Airways. Skaties jaunākajos LG OLED televizoros. SMS Kredit LV atbalsts sportam. Tūlīt lielā animācija. Sūklis Bobs kvadrātbiksis piedzīvojumi sauszemē. Bet tad izklaidē Sandra Bulloka komēdijā Miss Slepenā aģente. Tavai atpūtai TV3. Ūdens kā ūdens. Ūdens kā ūdens. Everest, tev vajag sešpaku. Vai vēlies kļūt par jaunu auto īpašnieku jau šovasar? Tad piedalies Mego un Vesko Vislatvijas loterijā. Pēc divas loterijas preces un laimē jaunu Škoda Kamika crossoveru no Green Motors. Vai vienu no 200 dāvanu kartēm no mēnesis aptiek, degvielu no Gotika Auto un, protams, no veikala Mego. Izloza katru nedēļu. Uzzini vairāk mego.lv. Ik viens var laimēt. Turpmāk gardā un iemīļotā guta sula dzīvos jaunā iepakojumā, kas ražots no atjaunojamiem augu izcelsmes materiāliem. Dabai tuvāk, gan no iekšpuses, gan ārpuses. Guta – no visām pusēm laba. Alerģijas dēļ jūties kā uz citas planētas? Fenkarol – ātri atvair alerģijas simptomus. Interneta laikmetā svarīgs ir ātrs internets katras saimes miteklī. Jo kur rozete, tur internets. Mājas internets bezlimits tikai no 9,99 mēnesī. Viegli uzstādīt, viegli paņemt līdzi gan pilsētā, gan uz lauku mājā. Tele2. Ātrs internets. Jēgpilnē lietošanai. Arī Maksima nesākas pie ārdurvīm. Tā sākas ģimenēs. Visā, ko tās iemācījušas. Un jūs lepni nesat tālāk. Tāpēc jau 20 gadus mēs atveram durvis. Lai labāk, ko jūsu ģimenes devušas, netrūktu nevienam. Paldies par kopā paveikto. Maksima. Esi aktīvs
un izvēlies ar kalciju, magnīju un citām minerālu vielām bagātu dabīgo minerālu ūdeni no Latvijas. Dzer minerālu sāļiem bagātu ūdeni – mangaļi. Izvēlies Galaxy S21 5G sēriju un saņem dāvanā Watch Active 2 vietpulksteni. Pasteidzies, piedāvājums spēkā tikai līdz 30. maijam. Vairāk par nosacījumiem pie mūsu partneriem vai Samsung LV. Katrai ģimenei nepieciešams savs mājoklis un mājoklī savs atbildīgais. Katrai ģimenei ir savi noteikumi un savi izņēmumi. Katrai ģimenei ir savi stāsti un zināšanas, kuras ir augstā vērtē. Mēs lepojamies ar pieredzes bagātajiem ģimenes locekļiem, kā arī priecājamies uzņemt katru jaunu pienācēju. Laipni lūgts mūsu ģimenē, kur var justies droši un piedrīgs, kā arī augt kopā ar mums. Rimī. Dziesmiņas angļu valodā dzied mazā Maša. Maša mācās angļu valodu no 1. jūnija darbdienās TV3 mini. Gatavojies vasarai futbola zīmē UEFA Euro 2020. 51 spēle 11. jūnijas līdz 11. jūlijas. Skaties TV6 latviešu valodā. 3 plus krievu valodā. GO3 nākamās paaudzes televīzijā. Seko jaunumiem. Skaties LV. UEFA Euro 2020. UEFA Euro 2020 piedāvā Volkswagen un Just Eat. Skaties jaunākajos LG OLED televizoros. SMS Kredit LV atbalsts sportam.